Re, viss ēters ir te! Ja vari sarakstīt dziesmu, proti tai arī pats uztaisīt klipu. Laikam šādu pieeju izvēlējusies dziedātāja Samanta Tīna. Nu, pat klausītājiem pieejams viņas jaunākais singls, Still Breathing, joprojām elpoju. Un tas taps sadarbībā ar vienu no veiksmīgākajām latviešu mūziķiem un dziesmu autorēm Aminatu. Un līdz ar dziesmu, kā jau minējām, arī klajā nāk pašas veidotais video. Samanta Tīna šorīt pie mums viesos studijā. Labrīt! Labrīt! Es saprotu, pavisam svaigi vakarā, ja tā prezentācija ir publikai bijusi. Prezentācija ir šodien. Šodien? Šodien. 29. Es domāju, ka vakar bija. 29. Jā, šodien, 9. Pareiz. Vakarā, tiesniecības mūdzes centrā Rīga Plaza. Šodien, 9. Vakarā, visai publikai tiks piedāvāts Still Breathing videoklips. Bet vakar bija dziesmas, pirmatskaņojums, radio SVH, tā kā viss palēnām soli pa solītim, un šodien arī nevar sagaidīt vakaru. Un, būs balīta? Būs maza balīt, jo nākošajā dienā ir koncerts, tā kā nu tā. Par sadarbību ar Aminatu, tas tomēr tāds nu, interesants kopdarbs ir arī, kad jūs tak vienojāties kopīgā dziesmā, šī dziesma gan burtiskā, gan pārdistanciālā. Ja godīgi, šī dziesma vispār ir auklēta diezgan ilgi, veselu gadu es viņu auklēju un īsti nevarēju uzreiz tā viennozīmīgi skaidri tikt galā, kas tad ar ko nu, es sadarbošos. Un Aminats jau ļoti lieliski, mēs visi Latviju zinām, ir pierādījis arī kā mūzikas autora un teksta autora. Tad es Aminatu uzrunāju, vai viņi man nevarētu palīdzēt šeit dziesmai uzrakstīt tekstu. Viņi saka, jā, nu es pamēģināšu, es nezinu, vai tev patiks, bet es pamēģināšu. Un tad viņi pamēģināja un man patika ļoti. Bet tikai tekstu? Tikai tekstu. Klop, paskatāmies klipu? Jā, uzmetām aci, ekskluzīvi. Nav netīša sakritība, ka tur ir pirmkārt diezgan daudz cilvēku un otrkārt arī dāmas, jo tieši par to laikam arī dziesmas vēstījums. Jā, dziesmas vēstījums tieši par sievietes skaistumu, par sievietes spēku, par tiem stereotipiem izmākums sievietēm uzliek. Tātad mums ir jābūt gādīgām mātēm, mums ir labi jāizstās, jārūpēs par sevi, jābūt gādīgām sievām. Kartupeļmizošana, jā. Bet šeit tad ir tā, kad mums tie pienākumi sievietēm ir tik daudz, nu, kad īsti šķiet, nu, apmēram, nu, tu nevar labi izskatīties, mizotos kartupeļus augstputējuši kurpēs un skaistā bodijā. Nu, redzi, tavā sejā parādās smaids, ka tas... Ko arī smaidi, jā. ka tas varētu būt jauka, bet īsti ikdienā tas, diemžēl, tā nenotiek. Bet šajā es paši tā esmu arī kaut kā daļai atbildīgi par tiem stereotipiem, viena pret otru šausmīgi prasīgas, tā kā un pārāk vērtējošas. Tur jau tā lieta, varbūt, jo mēs... Varbūt, vienkārši vajag visu dzīvi vieglāk tvert. Protams, vajag vieglāk tvert, un to es arī rādu šajā video klipā, kad galvenais ir mīlēt pašām sevi, lai arī kādas mēs esam un ko no mēs prasa, jo mēs būsim harmonijā ar sevi, mēs būsim laimīgas, jo klipā piedalījās ap 60 cilvēku, piedalījās Mises Latvijā finālistes, Modern Size aktīvistes, un es jums nevaru mīļa izstāstīt, kas notika, kad kamera priekšā nostājās Modern Size dalībnieces, visi kameras cilvēki pēc 8 stundu filmēšanas laika visi izplūda smaidā, un šeit var redzēt, ja tu esi apmierināts pats ar sevi, un tu esi laimīgs ar sevi, visi smaida un visi staro. Divos vārdos, kā tev bija visu to kopā pašai viegt? Jo tu saproti, ka tu pat arī režisēji to klipu. Es pati režisēju, jā, un es, ja godīgi, es neticu, ka es to esmu izdarījis, jo tiešām cilvēku daudzums un atbalsts bija milzīgs, un tos, ko es redzu, tas tiešām ir attaisnojies. Un šodien redzēsim, kā tas patiks visiem citiem.